Latvijā joprojām nav izveidota sistēma, kas spētu nodrošināt nepieciešamos zāļu krājumus ārkārtas situācijās, kad starptautiskās piegādes Latvijā var tikt traucētas. Un šis jautājums ir īpaši svarīgs, jo Latvijas zāļu tirgu 94% veido importētie medikamenti. Lai arī pašlaik Latvijā kritisko zāļu pieejamība tiek nodrošināta un izveidota efektīva zāļu apgādes sistēma ikdienas vajadzībām, neatrisināts paliek jautājums par valsts zāļu rezervju fondu krīzes situācijām. Par to šodien notiek ekspertu diskusija, un šim jautājumam turpmākajās minūtēs pievērsīsimies arī mēs. Jā, un studijā mums pievienojas Nacionālās zāļu apgādes asociācijas valdes loceklis Jānis Lipķens un ārste neiroloģe, Ukrainas atbalsta biedrības vadītāja Oksana Sičko. Labrīt. Labrīt. Jāni, iezīmēt lūdzu satraukumu galveno iemeslu, jo kāpēc krīzes brīdī, nu nedod Dievs, ja tāds vispār pienāk, protams, bet runājamies par iespējamībām, kāpēc nebūtu iespējams zāļu piegādes no ārzemēm, piemēram? Kā jau jūs minējāt, 94% zāļu Latvijā nokļūst tieši importu veidā un tikai 6% mēs saražojam šeit pat uz vietas. Un Covid, teiksim, tādā ziņā ir laba mācība bijusi visiem. Un, ja mēs atceramies, tad valsts sākotnēji mēģināja ierobežot infekcijas izplatību, slēdzot robežas un ierobežojot kustības starp valstīm. Tas ne tikai apturēja iedzīvotāju kustību, bet arī apturēja kravu kustību. Mēs jau sajūtām pirmos pārbaudījumus, kā tas ir, kad arī zāļu apgādes procesa ķēdze tiek traucēts. Un bija jau arī pirmās ziņas televīzijā par to, ka trūks mums paracetamoli. Cevišķi, ja vēl arī televīzijā pasaka, ka nav paracetamoli vai arī viņu vajag pirkt, jā, tad vēl pastiprināt, teiksim, iedzīvotāju interesi ir šo medikamentu iegādāties. Un tad aptuveni divas nedēļas mums aptiekās trūk paracetamoli. Un līdz ar to, ja mēs nonākam kāds lielāks krīzes, saskaramies ar lielāku krīzi, tad, teiksim, bažas par to, vai mēs varēsim ilgāku laiku izdzīvot bez piegādēm, ir diezgan pamatots, jo Latvijā tās noliktavas nav tik dziļas. Vidēji krājumi ir mēnesim, bet atsevišķām zālēm tie krājumi arī ir īsāki, un mēs paļaujamies to, ka notiks regulāras piegādes, kā tas ir bijis līdz šim miera laikos, bez krīzēm, bez ekscesiem, un ja kaut kas šajā ierastajā ķēdītē pārtrūks, tad nu, tā situācija ir tāda, kāda ir. Mēs paliekam ar to, kas mums ir. Oksana, par X stundu runājot, jūs vadot Ukrainas atbalsta biedrību, kā sadarbojoties arī ar Ukrainas armiju, kāda ir viņu pieredze šajā lietā? Nu, tagad februāri katrs zina, ka ir 10 gadi karam un 2 gadi pilnmērogā uzbrukumam. Un es teikšu, ka jāgatavojas karam, tad būs miers valstī. Un es aicinu Latviju ņemt izmantot Ukrainas kļūdas, sakoties kāram nebija izveidota medikamentu rezerves. Protams, kā minētais vēl Covid. Un tad es domāju, ka mums ir pašiem labā farmācijas industrija, piemēram, Online Farm, ražo ļoti kvalitatīvi medikamenti, un viņi pašlaik paplašina savu klastu. Un es domāju, ka jāatbalsta savus ražotājus, un pēc iespējams, ko mēs varam, jāražo un jāveido. Un noteikti, es atvainos, noteikti jābūt ne tikai noliktavam, bet speciālam bumbu patvērsmēm, nu tāds zāļu glabāšanai, un noteikti jābūt vairākam vietam un varbūt pat nesaistītam ar slimnīcam. Tāpēc, ka mēs redzam, kā tieši iznīcina slimnīcas, iznīcina mērķiecīgi tieši krātuves vai infrastruktūru. Jā? Tāpēc nu, tāds būtu ieteikums. Jāni, Oksāna jau saka, lūk, par to, ka tad mums būtu jāmācās no Ukrainas kļūdām, un jūs pats teicāt, ka Covid ir devis arī, zinām, mācību par to, kā bija. Nu, tad laikam nav devis to mācību pietiekam labi, ja mēs tomēr neesam tos būtiskos soļus jau līdz šim spēruši. Kaut kā, šobrīd, no? Jā, kaut kā mums tās rīcības tādas haotiskas un nekoordinētas izskatās, jo tieši par zāļu krājumu veidošanas nepieciešamību aktualizējās jautājumus jau 2022. Gadā.
Un tagad jau ir 24. Gads, bet mēs nekur tālāk par runāšanu neesam tikuši, līdz ar to ir tā kā šo te jautājumu ir jāaktualizē. Bet ar runāšanu jau mēs teikt parasti sākas problēmas risināšana, galvenais, lai tā runāšana ir kaut kādiem augļiem, bet izrunāts arī ir kaut kas līdz kaut kam aizrunāts konkrēti. Tā runāšana ir jābūt samērīgā termiņā, ja teiksim divus gadus runāt un bez rezultāta tas nav saprātīgi. Teiksim, tam jautājumam būtu jāpieķerās, jo Igauņi ir jau atrisinājuši krājumu jautājumu, un mēs kaut kā atpaliekam no kur buksē? Kur buksē? Juridiski aspekti kaut kādi, praktiskie, kaut kādā teica, vietas, kur glabāt? Iespējams, politiskā izšķiršanās drīzāk tāda. Varbūt arī kaut kādā ziņā, varbūt mūsu valdība baidās, jo arī ar tām pašām Covid vakcīnām sākumā arī notika tāda bakstīšanās, kavēšanās, varbūt kaut kāda naiva cerība, kad Covid mūs neskars, pēc tam, kad jau Covid pandēmija izplatās plašumā, tad atkal tika pirktas vakcīnas lielos daudzumos un joprojām tiek pirktas un varbūt vairāk daudz vairāk nekā mums vajag, ja. Un acīm redzot, varbūt pietrūkst kaut kāds ārējais stimuls vai grūdienas, lai tas jautājums sakustētos, bet nu, es domāju, ka nevajadzētu gaidīt uz brīnumiem no malas, bet kā jau Oksana teica, ja mēs gribam būt drošībā, tad mums ir jāsāk tam laicīgi gatavoties un tas jautājums ir jārisina. Ja mums ir naftas rezerves, tur nevienam jautājumu nav, ka tādas ir vajadzīgas, viņas tiek veidotas valstiskā mērogā, bet kaut kā par zālēm mēs aizmirstam, bet mums ir aptuveni 40, vairāk kā 40% valsts iedzīvotāji vecumā no 16 gadiem ir hroniskas saslimšanas. Tas nozīmē, ka tie ir cilvēki, kas ikdienā lieto zāles. Un kas notiek ar šiem cilvēkiem, ja pēkšņi viņam to zāļu nav. Ja, tie paši diabēta slimnieki vai jebkurš cits cilvēks, kuram zāles ir jālieto ikdienā. Ja vienu, divas dienas viņam kaut kādu krājumu mājās ir, bet kas notiek tad, ja šo zāļu ilgāk nav? Tas ir jautājums, par ko darētu aizdomāties ikvienam, kam mājās ir radinieks, Vai pats lieto zāles ikdienā? Kā ir ar pašreizējo krājumu? Cik ilgam laikam tas pietiktu, nu, ja netiek tas papildināts un veidots tādam tiešām x stundas scenārijam? Mēnesis, jūs teicat, kā jau mēs minējām, tāds vidējais ir mēnesis, bet tas ļoti atšķirās. Pa dažādām zālēm ir tādas zāles, kuras tiešām nu, tiek atvestas, uzreiz tiek sadalītas un tiek gaidīt nākamā piegāde. Un, ja mēs paskatāmies zāļu valsts aģentūras mājaslapā, kur tiek uzturēts zāļu reģistrs, tad diezgan lielai daļai zāļu pretī ir tās saucamais sarkanais krusts, kas nozīmē, ka zāles nav pieejamas. Un tas ir atkal papildus sloks ārstiem. Viņiem ir jāmeklē kaut kādas aizstāja terapijas, jādomā, kā palīdzēt pacientam. Tā ir tā vietā, lai ārsts varētu koncentrēties uz savu pamatdarbu ārstēt cilvēku. Un nevar jau arī zāles, protams, iepirkt 10 gadu uz priekšu. Ne visiem tā termiņi tādi ir iespējami. Tā tas arī tas ir. Vai tas nav sarežģījums ar to zāļu glabāšanu? Tas ir sarežģījums, un tāpēc šo te jautājumu par tiem krājumiem nevar atstāt tikai vienīgi komersantu daļā privātajam sektoram uzturēt noliktavās krājumus, jo ir jāveido valstisks skatījums uz to, kā nepieļaut šo te zāļu termiņu beigšanos, lai zāles termiņu beigās netiktu vienkārši izmest ārā. Vai veidot šo aprīci starp dziļo rezervi un starp ir jābūt valstiskam redzējumam, kur paliek zāles, kurām tuvojās termiņš. Tātad ir jābūt vai nu viņas aiziet uz slimnīcām vai aptiekām, teiksim. Nu, bez valsts palīdzības šīs sistēmas veidošanā mēs, diemžēl, nevaram iztikt. Šodien ir diskusija par šo tematu. Kas ir tas, ko jūs sagaidāt pēc tās kādas jau konkrētas rīcības, lai varētu sākt veidot šo fondu? Nu, pēc diskusijas tiks apkopot šie te secinājumi un tiks informēts arī kompetentās valsts institūcijas par sabiedrisko organizāciju redzējumu, kas būtu jādara un kādi soļi būtu jāspēr, lai mēs nebūtu atkarīgi tikai no piegādēm no ārvalstīm. Jūs arī Oksana piedalīsieties droši vien arī šajā sarunā. Jā, šo pieredzi uzsverot. Tāpēc citu, Ukrainai pašlaik jau, kad atrodoties smagajā kara situācijā, ir izdevies kaut ko virzīt šajā jautājumā, vai šobrīd tas arī ir uz pauzes? Nē, no krājumu nav. Ukrainas gadījumā, nu, Ukrainas sakarā gribētu pieminēt to, kad Ukraina vērsās pie visām valstīm pēc palīdzības tieši ar zāļu apgādi, Latvijā diezgan operatīvi privātais sektors savāds ziedojums vairāku miljonu apmērā zāļu daudzums. Bet te mēs saskārāmies ar birokrātisku problēmu nosūtīt šo humāno palīdzību, jo tas birokrātiskais process ir tāds, ka zāles nevar vienkārši sūtīt, kam pagadās, turpretī ir jābūt institūcijai, kur ir zāļu iegādes atļauja.
Un arī šim te zāļu sūtījumam ir jāpiešķir humanās palīdzības status. Un, godīgi sakot, tas process mums aizņēma vairākus mēnešus. Un tas arī sabiedriskās organizācijas dara bažīgas par to, kad cik tad ilgs laiks būs vajadzīgs arī mums, lai mēs varētu saņemt palīdzību, tad, kad tā būs, mums būs vajadzīga arī no citām. Jā, tiešām, ka šī diskusija varētu pavirzīt mūs no bažām pretim konkrētākiem risinājumiem. Paldies, ka atnācāt šo problēmu iezīmēt, jo tiešām runāšana, lai cik tā būtu ievilkusies, kā teicāt iepriekš, šādā formātā ir būtiski, lai aktualizētu šo, kā minējāt, ārējā stimula vai politiskas izšķiršanās labad, lai tas notiek ātrāk. Paldies! Paldies! Paldies. Lai sokas uzdarbos.